tas ir tas, kāpēc, ka mēs esam to modeli tādu radījuši, kur mēs paši nespējam šobrīd, mums tam naudas nav, ja? Un tas ir tas, kāpēc arī daudzos jautājumos mēs šobrīd buksējam. Nu, kur šajā modelī var pieķerties? Domāšana? Ļoti atkarīgi, ņemot vērā, ka vara nebaidās šodien ne no sociālajiem partneriem, kā no mums, ne no manis, ne no ģirta. Mēs sēžam un savu viedokli izsakām, un ar to arī beidzās. Vienīgais, droši vien, kas no kā viņi baidās, ir vēlētājs pēc būtības. Jautājums ir droši vien katram sabiedrības loceklim, kas ir vēlētājs, ir jāsāk gan, pirmkārt, viņam jāsaprot pašam tiešām, kad nauda tērēt var naudu to, kas ir nopelnīt, ko mēs gribam dzīvot kā Šveicē, bet mēs pagaidām nestrādājam kā Šveicē un nepelnam kā Šveicē. Un attiecīgi sākt, manuprāt, arī, teiksim, izrādīt savu attieksmi pret publisko sektoru, jebkurā vietā, jebkurā līmenī, kur ir, teiksim, nevis, mēs jau pieraduši esam, ko arī aizejot ar to pašu varu runājot, mēs smaidam, jā, mājam galvu sevi, visu forši, tāpat laikā, tu esi izšķērdētais pēdējais, kurš mēģina visu laiku, ka tikai vairāk varētu tērēt un nedarboties. Rādīt ar pirkstu? Rādīt katrā līmenī, jā. Un tas pieprasījums var rasties tikai spiediens no visiem kopā. Jo mēs, jāatzīst godīgi, mēs esam pa vāju savas kā organizācijas, kas spēj mainīt. Mēs ejam, pārliecinām, runājam, tērējam savu laiku, bet dzīve rāda. Kolēģi, ko tautsēmniecības izpratnē mēs redzam no ieņēmumu sadaļas? Ja mēs runājam, tā izmaksas vajadzētu tā kā skaidrs, jābūt kā krietniem kārtīgiem saimniekiem, bet viena daļa jau saka, ieņēmumi jau ir ok šajā procesā vērošanas, tas vēlns. Un tas, kas notiek Valmierā, tas ir, kas saka, traģiska situācija. Uzbrukt pašvaldības vadītājiem un pašvaldībai par to, ka viņi mēģina izdarīt labāko, kas saka, kopumā gan tai pašvaldībai, gan valstī. Jā, nesaisties. Te tieši tas, ko es iepriekš minēju, kad to pašu, ko šobrīd mēs darām ar industriālo parku, ja, 10 gadi, kamēr mēs bīdījām papīrus, lai mēs tiktu šobrīd pie tā, kā uzņēmējiem, mums tagad institūcija prasa šādu dokumentu. Viņi tā kā pasmīkņāja, viņi teica, mēs tam investoram neprasīsim, jo viņš toši nesapratīs, kas tas pa idiotismu, ja? Mēs no savas puses tur sakārtosim, ja? Bet viņš saka, bet jūs latvieši baigiem maleči, jūs tādus noteikumus uzrakstat, kas tur nāk pie mums. Un šos noteikumus uzraksta tie, kas sēž tajās ministrijās, dažādi veidi. Vai šur tur arī pašvaldībās. Jā. Un kuri nāk un skaidro bitem. Kāpēc nevarēs? Kāpēc nevar? Nevienu kāpēc. Viņus vajag noīsināt. Visus kā sugu. Kopā ar funkcijām. Kas šito te visu sviestu rada, kas visus mūsu notur nabadzībā. Sistēmiski. Nekrīt no gaisa nekas, nedzimst nauda bankomātā, viņi nerodās no Briseles, viņu kāds nopelna. Un jo vairāk viņi atbalstīs cilvēku par to, lai viņi pilsētā būtu vai fabrika, vai tas pats vēja parks slavenais tagad, teiksim, vai tam līdzīgi, jo labāk būs šī iespēja dzīvot tajos standartos, kā mēs esam iedomājušies. Nevajadzētu un norādīt un bakstīt, kas saka, birokrātu degunu tajā substrātā, ko viņi ir radījuši, teiksim, ja? Kā to dara ar maziem kaķēniem vai kucēniem, ja? Viņiem ir jādara savs darbs un jābeidz čakarēt visu sistēmu. Un politiķu uzdevums ir nevis, kas saka, saražojuši tos likumu un regulāciju blāķus, ka viņi, principā, baidās no šiem te birokrātiem. Un tā sistēma nevar darboties. Šī sistēma mūs notur nabadzībā, ja? Es nevaru lasīt starp rindām, bet ir skaidrs tas, ka aizņemties, uzkraut izdevumus ilgtermiņā, pirmkārt, atkal uzņēmējiem, bet visiem Latvijas iedzīvotājiem, jauniešiem, bērniem, tā skaitā, kas saka, mūsu bērniem un mazbērniem, kas to maksā un maksās, nākotnē ar vieglu roku ir vieglāk nekā, protams, atrast un uzlabot sistēmu un sākt pelnīt vairāk. Vispār lielākā daļa no tiem cilvēkiem savu mūžu nav sapratuši, kā ir godīgi naudu nopelnīt, teiksim. Uzņēmēji darbība vai konkurētspējīgā darbībā, teiksim. Ne resursu pārdalē, kāda faktiski lielākā. Es domāju, ka cerība nav muļķi un viņi atbalstītu to, ka šodien ieslēgt normālu, saprātīgu taupības režīmu. Bet vieglāk politiķiem ir turpināt aizņemties, jo to neredz ikdienā. To jau neviens nezina, ka mums pieaug. Mēs noēdam katru gadu apmēram 2 miljardi vairāk nekā mēs nopelnam. Vienkārši katru gadu. Tas kā ģimenē. Mēs katru strādā 5 cilvēku ģimene, strādā viens tikai no viņiem, pārējie dzīvo mājās, lielā mājā, un alga nepietiek nekam, un katru mēnesi aizņemas SMS kredītu paņem.
Nu, tā mēs dzīvojam kā valsts. Pēc krīzes, kas saka, Lielzagļi un tā iepriekšējā politiskā elite, kas bija veiksmīgi veikusi privatizāciju un sazāģējusi, kas saka, postpadomu mantu, ja, nometa varu pie kājām viņam un domāja, ka viņš ar savu griešanu pēc pusgada viņam būs atpakaļ lēmums. Nu jā, labi, ka tāds fakts ir tāds, ka saka, latviešu tauta saprata un novērtēja un kas saka, šo upuru un vispārējo, un rezultātā mums ir eiro un viss pārējais noticis. Tā kā nevajag iztaisīt tautu par idiotu. Jā, vai nav tomēr šī problēma ielaista? Es domāju, politiķi ir komfortā un tajā kabīnē, kur viņi sēž, brauc arī elektorāts. Ne visi tur piekabē, bet viņi jau to elektorātu ir dabūjuši blakus sev. Nevis pie stūras, bet blakus tur arvien vairāk un vairāk. Un jūtās komfortabli. Nu, es domāju, ka ir jau uzņēmēju organizācijas. Laiku aicina atrast veidus, pietuvoties, piemēram, Somijas modelī, kā pašvaldības iegūst daļu, tā skaitā no uzņēmēju darbības samaksāto nodokļu viņu teritorijā, lai būtu ieinteresēti. Jo šobrīd šīs modelis, protams, jo patiesībā, zināmā mērā, tās vietas, kas attīstās un ko mēs varam stādīt pa piemēru, kā Valmiera un Liepāja, viņas iet pretēji šai loģikai, kādu šobrīd nosaka. Un sasniedz rezultātu. Viņi sasniedz rezultātu.